Stundā esam studijā aicinājuši Raivu Dzintaru, Nacionālās apvienības visu Latvijai, Tēvzemē, Brīvībē, LNNK, līdzpriekšsēdētāji. Labrīt! Labrīt! Nu, rīts zaļš, nedaudz lietains, lauksaimnieki tikko par to priecājās. Kāds rīts veidojās jums? Kā jūs skatāties uz tiem notikumiem, kur ir pēdējā laikā bijuši? Tad šīs te balsojums ir ar pluszīm, ir ar mīnuszīm, vīlušies, nesat vīlušies? Kā jau iepriekš publiskajā telpā esmu izteicies, ka, ja mēs ņemam vērā visus apstākļus, proti, ka šai kampaņā mums praktiski nebija līdzekļi, tā kampaņa notika praktiski bez naudas, ja runājam par parakstu vākšanu par latviešu valodas skolās, ka mēs bijām no Saeimā pārstāvātajām organizācijām vienīgā partija, kas par šo lietu iestājās, un no pārējām bija tāda visnotaļ spēcīga pretdarbība, melu un puspatiesību kampaņa, ka nebija daudz informācijas par šo lietu, ka šobrīd ir daudz citas aktualitātes, kas spēj vairāk piesaistīt cilvēku uzmanību. Tad 120 tūkstošu pilsoņu paraksti, manuprāt, ir ļoti nopietnas rādītājs. Tas ir būtisks signāls, ko nevajadzētu nereiķināties politiskām partijām, arī tām, kas līdz šim šo lietu nav atbalstījuši. 120 tūkstoši ir pietiekoši liels skaidrs, un patiesībā, nu tagad ņemot vērā to, ka būs jaunas vēlēšanas, Iespējams, tas ir jūsu elektorāts, un tad patiesībā jūs tā kā esat ieguvēji no šī visa. Ziniet, nu nevar tik droši rēķināt, jo tomēr starp šiem 120 tūkstošiem es pieļauju bija arī cilvēki, kas balsoja citām partijām. Tāpat arī ne visi mūsu partijas vēlētāji, varbūt, kas balso mums arī citi iemesli dēļ, uzskatīja pietiekoši nozīmīgi parakstīties šajā jautājumā. Bet katrā gadījumā tas liecina to, ka vēlme pēc latviskas Latvijas, pēc latviskas skolas un ilgtermiņa politikas ar tām vērtībām, kuras īsti no visu Latvijā Nacionāla apvienība, noteikti ir aktuāls un kļūst aktuālāks, tāpat kā daudz vietas citur Eiropā. Jā, skatoties arī šo reklāmu, pašās beigās bija latviešu valoda latviešu skolās. Latvijas skolās. Tātad šinī brīdī patiesībā tiek aizstāvēta tā doma, ka tajās skolās, kas bija poļi, lietuvieši, vajadzētu mācīt valsts valodā. Nē, valsts valodā pamata apmācībai ir jābūt visās tajās skolās, kuras finansē valsts. Visām poļu, lietuviešu, ukraiņu tā tālāk mazākuma tautības skolām noteikti jāsaglabājas kā mazākuma etniskām skolām, tieši tāpat kā arī krievu etniskām skolām. Ar to atšķirību, ka pamata apmācība valoda ir valsts valoda, varbūt pastiprināt šo bērnu etniskās valodas, etniskās kultūras, etniskās vēstures mācīšanu. Šī saite ar savu nu, mazākumu tautību izcelsmes, kultūru un valodu ir noteikti ne tikai jāsaglabā, bet jāstiprina. Taču pamat valodai un pamat zināšanām tomēr jābūt iegūtām valsts valodā, jo mēs gatavojam nākamos pilsoņus gal galā šai valstī, kurā mēs kā pieļaujam būs viena valsts valoda, un tā būs latviešu. Nu, patiesībā tā lieta ir skaidra, jau arī ir noteikts valsts pamatlikumā, ka valsts valoda ir latviešu valoda, bet vai šajā gadījumā arī neizveidojās tāda situācija, ka, nu, pietiekoši arī politiski karsts laiks, kas sadalās Latviju tā kā divās grupās. Nu, ja kāds man, teiksim, pēkšņi tagad spiest mācīties kādu valodu, lai arī es apzinos, ka man tā ir jāzina pietiekoši daudz, un man ir atgrūdoši arī no, teiksim, no politiskās ieteikums, vai neizveidosies tāda situācija, ka mēs saņemsim nu, tā saukumu piekto kolonu, diezgan spēcīgi. Man šķiet, ka mēs jau šo piekto kolonu, diemžēl, esam saņēmuši, un te nav runa par tautībām. Katrā tautībā ir dažādi cilvēki un dažādi attieksmi pret valsti, bet tas, ka Latvijā ir šobrīd cilvēki, kam ir gluži vienalga, kas ir rakstīts mūsu atversmē par to, ka Latvijā ir viena valsts valoda, un viņa mērķi ir pavisam citi. Par to, diemžēl, mēs jau pārliecinamies, un, diemžēl, pārliecināsimies arī rudenī, kad būs šī parakstu vākšana par divām valodām. Tā ir valsts sistēmas un valsts pārvaldes, teiksim, kļūdi, jo patiesībā nu, ierēģiem ir jāprasa kvalitatīva valsts valodas zināšana, tā, kā mēs redzam. Tā noteikti ir kļūda, jo līdz šim mums tā integrācijas politika ir bijusi lūk tikai uz papīra. Mēs apmieramies ar to, kas atvērsmē kaut kas ierakstīts un nemanām, ka reālajā dzīvē viss notiek pavisam citādi. Ka reālajā dzīvē darba tirgu bieži vien tam, ka tu labi zini krievu valodu, ir lielāks ekonomiskais svars nekā tad, ja tu zini latviešu valodu. Un tā iemesla dēļ es esmu pārliecināts, ka ļoti daudz perspektīvu latviešu jaunieši bijuši spiesti atstāt Latviju, jo, kā zinām, šobrīd pētiem liecina, ka 63% latviešu jauniešu krievu valodu vienkārši nezina. Es nesaku, ka tas ir labi, bet tā ir realitāte, jo viņiem nav bijusi iespēja iemācīties. Un daudz no viņiem, diemžēl, izvēlas vieglāko ceļu un meklē iespējas strādāt ārzemēs. Lūk, kāda ir tā reālā valodas situācija. Latvietis
pats kļūst diskriminēts savā zemē? Nu, zināmā mērā tā varbūt arī ir izglītības sistēmas kļūda, ka mēs, nu, man viens vācietis vienreiz teica tā, jūs mazo tautu nelaime ir tāda, ka jums ir jāzina vismaz divas, trīs valodas. Jā, bet redziet, tas pirmais un svarīgākais uzdevums tomēr ir nodrošināt, ka nevis latvieši kaut kā spēj konkurēt krieviskā telpa, krieviskā vidē, bet ka mēs šo vidi veidojam latviski. Pašreizējā praksa pierāda, ka tikai tās jomas, kur valsts ar likumu spēku ir iejaukusies, tikai tajās jomās latviešu valoda ir saglabājusi pusi līdz cerīgas un drošas pozīcijas. Tur, kur likums neiejaucās, latviešu valoda, diemžēl, ir skaitliski maza valoda un tā konkurēt nav spējusi. Labi, noslēdzot mūsu sarunu par valodu, vai jūs pieļaujat tā doma, ka tomēr, teiksim, tas, kas attiecās uz valodu, stāstām uz vēsturi, tas nu, būtu tajā valsts valodā, bet ir eksaktās zinātnes, kuras, nu, teiksim, fizika, matemātika, nu, krievvalodīgi varētu kārtot nu, savas izpratnes dēļ tomēr savā valodā, jo vieglāk saprast šos priekšmetus. Jo ir jādara viss, lai šos priekšmetus visiem Latvijas iedzīvotājiem būtu vienlīdz viegli un ērti saprast valsts valodā. Un tas jādara ļoti pakāpniski, kā arī paredzēja mūsu piedāvājums 12 gadu garumā no pirmās klases pāriet uz mācībām valsts valodā. Tad šo balsojumu jūs uzskatāt beidzās ar pozitīvu iznākumu vai patiesībā kāpēc neaizvilk līdz šim? Redzēt, protams, ka pozitīvs iznākums būtu tad, ja referendumā mēs nobalsot un šī norma tiktu iedzīvināta, bet tas ir labs start kapitāls turpmākajam. Protams, ka mūsu spēks šobrīd ir tāds, kā ir, bet tas, ka pietrūk tikai nedaudz, varbūt arī liks aizdomāties tiem daudziem, es pieļauju, kas arī šodien skatās televīziju, kas domāja, ai, nu tāpat jau nesavāks un negāju neprakstījās. Lūk, ka tomēr katra balss var būt izšķiroša un kopam mēs varam kaut ko mainīt, pat ja visi pārējie ir ļoti skeptiski un preti. Tagad tas jaunais spektrs kāds, nu, nedaudz pamodelēs. Man personīgā subjektīvā pārliecība, ka ir iegūši abi, teiksim, labais un kreisais gals. Jā, tad noslēņosies uz vienu pusi, uz otru pusi. Kā jums izskatās politisko spēku sadali, nu, teiksim, pie jaunās saimes? Tāda būs. Jāsāk ar to, ka Nu, pieņemt lēmumu pilsoņu vietā nebūtu īsti korekti, jo viņi būs tie, kas izdarīs izvēli. Tieši tā. Ja tā jācenšās no malas prognozēt, tad es pieļauju, īstenībā es arī ceru, ka tāds veidojums kā par labu Latviju, Šķēla, Šleseru, šajā gadījumā varētu arī netikt, lai gan tam, nu, atklāt sakot, būtu vairāk tomēr simboliska nozīme jaunajā saimā. Nekā praktiski, jo arī šobrīd viņi ietekmē ar 8 vietām opozīcijā, nu, teiksim, atklāt nebija liela, vismaz tiešā veidā parlamentārā ceļā ietekme. Pārējais var attīstīties dažādi. Šie spēki samēri var palikt līdzīgi un var būt arī nelielas korekcijas. Un katrā gadījumā, nu, par Nacionālo apvienību runājot, man šķiet, mēs varam justies gana droši, jo ja daudz šodien runā, ka sāksies priekšvēlēšana kampaņa, ka vairāk politiķi vēršās pie vēlētājiem, tad es ar pilnu atbildību sajūtu var teikt, ka mēs jau no pirmās dienas bijām solījuši, jo sacerties, mēs šeit pat esam runājuši arī par lietām, kur mums varbūt viedokļi bija atšķirīgi, bet mēs bijām palikuši uzticīgi tām vērtībām, kurām mēs iegājām politikā, un tāpēc mēs jūtamies droši šodien. Nacionālā apvienība varētu paplašināties? Tā jau paplašinās, kā jūs redzat, arī publiski nāk dažādi pazīstami cilvēki stājas. Bet doma ir par to, vai jauna politiska spēka varētu jums pieviedroties. Pirms kādu brīžu viņi norobežojās, dēvējos par nacionālu radikāļiem. Tagad ir situācija varbūt mainīsies. Nu, laika mainās attiecībā uz visu Latviju. Mēs šobrīd redzam, ka tēvzmi un brīvībai paša vēlas pēc iespējas ciešāk darbību. Tad pirms, nu, cik ir pagājuši tikai daži mēneši, ka kongresā tikai separātisti šīs partijas nometnē bija par to, ka ir jādraudzējis. Līdzīgi šobrīd ir Pilsoniskā savienībā, ka ir kaut kāds aktīvais gals, kurš uzskata, ka ir jāmeklē ciešā kontakta ar visu Latvijai, un ir tāds, nu, atļaušos subjektīvi teikt augstprātīgi stagnātu galas. Labi, varbūt nosauciet, ar ko jūs labprāt draudzētos? Mēs draudzētos ar tiem, kas piekrīt mūsu pamatprincipiem. Protams, varbūt atšķirības detaļās, varbūt atšķirīgi uzsver. Šobrīd tāda ir, nu, teiksim, vienotības, saskaņas centrs, es nezinu, nu, ko vēl, zemnieki. Ar visiem jūs nosauktiem, ar visiem, arī ar saskaņas centra atsevišķos jautājumos mums ir bijusi līdz šim kaut kāda sadarbība. Attiecībā saskaņas centra paraks izmeklēšanas lietā. Zaļiem zemniekiem tā ir alternatīvā enerģija, ar vienotību tie var būt godīguma tiesiskuma jautājumi. Tā ka sadarboties var ar visiem, bet lai mēs sadarbotos viens partijas ietvaros,
ir jābūt ļoti striktai vienprātībai par pašiem galvenajiem pamatiem. Sagat pagājušā nedēļā Žaneta Jaunzeme Grende, bijusi Latvijas rūpniecības tirdzniecības kameras vadītāja, pievienojās jūsu kustībai. Skaidrs paziņojums Saimā nekandidēs. Kāpēc bija nepieciešams šāds skaidrs paziņojums, ja patiesībā viņi neplāno iesaistīties Saimas darbā? Iesaistīšanās Saeimas darbā nav vienīgais veids, kā ietekmēt politiku. Droši vien, ka vispareizākais būtu prasīt pašai Žanetai par to, bet tas, kā es sapratu šo viņu soli, tas ir arī aicinājums Latvijas pilsoņiem izvēlēties sev piemērotākos politiskos spēkus un aktīvi iesaistīties politiskā dzīve kaut vai ar to, ka viņi maksā simbolisku biedru naudu partiju kasēs, mūsu gadījumā tie ir 12 lati gadā, un ja to darīs cilvēku masveidīgi, tad ar vienu mazināsies lielo sponsoru oligarhu. Tā bija atbilde īstenībā tiem notikumiem, kas šodien ļoti aktuāli oligarhu un naudas varas sakarā. Jūs cerat, ka tas šis līdzsvars varētu mainīties, ka oligarhi vairāk nenoteiks, ja nauda nenoteiks politikā var? Mēs darīsim visu iespējamo, lai nauda pēc iespējas mazāk noteikti. Nu, kā jūs redzat, mēs esam vienmēr darbojušies ar ļoti... Visā pasaulē jā. Nauda nosaka politikā. Jā, bet redziet, dažās partijās tā nauda nosaka vairāk un dažās partijās tomēr mazāk. Tas, ko mēs esam sasnieguši, mēs esam izdarījuši ar ļoti, ļoti maziem līdzekļiem. Un tāpēc mēs esam ieinteresēti to atļautu vēlēšanu tēriņu griezt pēc iespējas samazināt. Skaidrs, labi, paldies, lai veicās.